Pašā sākumā es jums mēģināšu ātriņi paraksturot visus pantus, kas darba likumā attiecās uz atvaļinājumiem. 149. pants par kārtējo atvaļinājumu, tas ir vispopulārākais, visiem darbiniekiem jābūt tātad aplaimotiem ar atpūtu, un līdz ar to es tikai tādus problemātiskus jautājumus komentēšu vairāk. Es to piemēru rakstu uz to situāciju, ka bez darba algas saglabāšanas, tāpēc, ka man jāiebaksta tās 4 nedēļas, kas attiecās uz bērnu kopšanas atvaļinājumu, tur nav tās 4 nedēļas. Tātad princips ir kāds. Sarunāts, es iešu tajā atvaļinājumā kaut kādā datumā, tātad pirms doties atvaļinājumā, es taču kaut ko no gada sākuma uzkrāju sev. Ja viņš pastrādās, viņam jārēķina algu. Viņam jau uz to periodu ir aprēķināta atvaļinājuma nauda. Tātad mēģiniet fantazēt un iedomāties, kā tas darbinieks varētu uzvesties, lai jums neapgrūtinātu dzīvi pēc tam. Jo pēc visiem svētiem rakstiem, ja viņš atnāca strādāt, tad viņam jāstornē nost to atvaļinājumu naudu un tā vietā jārēķina darba samaksa. Aizpildīt darba devēja ziņojumu, kur mēs 4. ailītē ierakstīsim 780 un aprēķināsim sociemaksas no minimālās algas. Viss ļoti labi. Tālāk man nāk ienākuma nodokļa aprēķins, vai nu es rēķinu to neprecizēto vidējo 20 dienām un precizēju koeficientu, iznāk 542 pa 4 nedēļām, un ja es rēķinu pēc tā jaunā algoritma, tad man darba samaksu jādala nostrādāto stundu skaitu, bet jārēzina atkal ar nostrādāto stundu skaitu, kas ir dalīts 130.